Ja jautātu, ar ko jums asociējas Ukrainas lauki, droši vien teiktu ar saules kuķēm. Savukārt Dienvidu Eiropā droši vien dažādu augļu dārzi un olīvu plantācijas. Bet ar ko gan asociējas Latvija? Ar graudu augu un rapšu laukiem. Bet vai ar šiem laukiem mēs varam izcelties citu valstu starpā? Toties ar linu un kaņepju sējumiem varētu gan. Kādreiz šī nozara bija visai attīstīta, tradicionāla un lietota no sendienām. Attīstīta bija arī šo produktu eksports. Taču šobrīd sakām, ka linu un kaņepju audzēšana ir bērnu autiņos, un tas izklausās skumji. Savulaik Latvijā audzēja gan šķiedras linus, gan eļas linus. Bet pērn lauka atbalsta dienestā tika reģistrēta nepilna 300 hektāru eļas linu, bet šķiedras linu nebija pat hektārs. Savukārt kaņepes Latvijā audzēja apmēram 1300 hektāru platībā, kamēr Lietuvā tās audzēja 10 000 hektāros, bet Igaunijā apmēram 7 000 hektāru platībā. Ko par šo kultūru audzēšanas perspektīvām saka praktiķi? No kaņepju produktiem, ko mēs iegūstam, tās ir kaņepju sēklas. Mūsu kooperatīvas tieši mēs audzējam tikai kaņepju sēklas. Vēl, protams, no auga iegūst praktiski visu var iegūt, sākot ar sakni, kātu, lapām un sēklām. Dotajā momentā mēs esam izgājuši tikai to ceļu, ka mēs ņemam tikai sēklas, kuras pēc tam var pārstrādāt, veidojot lobītas sēklas, eļu iegūt, un tie ir tie pamata produkti, kas ir, kā lai saka, gan parastiem mirstīgiem cilvēkiem, gan vegāniem ļoti bagātināts, labs produkts. Tālāk pie pārstrādes veidojās eļas, pārstrādes veidojās vēl kaņepju proteīns, ko var iegūt. To arī var lietot gan cilvēkiem, kā lai saka, mūsu vietā, gan arī jebkurā lobarības sastāvdaļā, kā zivju barībai, kā putnu barībai. Un kaņepi kā augs vispār ir universāla lieta. Tikai viņi ir aizmirsti, un tāpēc mums arī ir tie pieņēmumi, ka ko ta kaņepi ir. Vai nu kaņepi ir tikai apdulinošā kaņepe, vai nu uzreizām ir kaņepju sviests. Kaņepe kā augs, viņš ir ar miecakni veidots augs, praktiski augs, cik viņš ir virs zemes izaudzis, tik viņam arī veidojās sakņu sistēma zem zemes. Līdz ar to tā sakņu sistēma uzlabo izirdina gan augsni, uzlabo, kā lai saka, kapilāro sistēmu augsnē, un līdz ar to nākošās kultūras noteikti daudz labāk, kā lai saka, iespēja tanīs augstēs attīstīties un augt un dot labākas ražas. Kaņepe kā augs arī varbūt tās jāpiemin būtu tādu lietu, kad viņa savā lapotnē, ko viņa veido, sākot augt, viņa pēc tam nomāc citu kultūru, pieņemsim, nezāļu. Iet runa vairāk tieši par nezālēm, tātad praktiski gan vārpatu, gan citas invāzīvās kultūras, kuras mums pēc tam, kā bioloģiskiem audzētājiem, ir ļoti grūti tikt ar viņām galām. Bet kaņepi ir viena no tām, kas cīnās bez herbicītiem, tikai ar savu lapotni un ar augsnes, kā lai saka, tādu struktūras uzlabošanu nākošajām kultūrām labāku, kā lai saka, ražu un labāku augšanas apstākļus. Iesāksim ar to, ka kaņepju audzēšana Latvijā salīdzinoši ir mazliet stagnējusi. Mums ir aizgājuši garām mūsu Baltijas kaimiņi, un līdz ar to mūsu kaņepe ir salīdzinoši platībās mazāk. Šī kultūra ir iespējams ļoti maz skaidrota un maz atbalstīta arī no mūsu zemkopības ministrijas, jo sevišķi, ja mēs tagad skatāmies zaļo kursu, tātad tas ir viena no tām lietām, ka kaņepju viens hektārs ir 10 hektāri meža, kas absorbē augstskābo gāzi, ja, un praktiski, ja iet runa pār kaut kādām emisijām, tad kaņepju ir viens no tiem augiem, kas noteikti varētu daudz lielāku ienesumu šī jomā dot.
Kas ir saistībā par mūsu Latvijas lietām? Mums ir it kā izveidota industriālo kaņepju audzētāju asociācija, bet visus šos gadus, kamēr mēs esam praktiski jau 7 gadus nodarbojamies ar kaņepju audzēšanu, nu, mēs neesam redzējuši, ka nu, kaut kādā veidā būtu palīdzība vai vienkārši kaut kādi ieteikumi vai kas ir kaut kādi lokāli projekti maziņi, kas nav neaiziet mūsu, kā lai saka, ikdienā, lai mēs varētu būt lielāku labumu. Mums zemniekiem pārsvarā ir interese audzēt produktu un dot viņu pārstrādātājiem. Latvijā nav ne šķiedru pārstrādes rūpnīcas, kuras jau ir izbeigušās, ja? Tātad nav ne sēklu pārstrādes rūpnīcas, tādas palielākas. Ir mazas saimniecības kā loja un vēl līdzīgi arī kā mēs to tagad mēģināsim darīt, ja? Bet pat Lietuvā ir trīs rūpnīcas, Igaunijā ir liela rūpnīca, tieši kaņepju sēklu pārstrādē. Līdz ar to mums ir jāmeklē ārvalstu tirgi. Un mūsu kaņepi, ko mēs saudzējam mūsu zemniekiem, savu kooperatīvu tiek eksportēti uz Nīderlandi, uz Čehiju, uz Igauniju, Lietuvu, Vāciju, bet Latvijā praktiski netiek pārstrādāts nekas. Kooperatīvs Lādzeres grauds ir ar vecām dziļām saknēm, protams, bet tādu lielāku, kā lai saka, tagad uzplaukumu vai pieņemsim attīstības iespēju, mēs ieraudzījām tad, kad mēs vairāki kaņepju audzētāji, kas mēģināja audzēt mazākās platībās, bet nevarējām atrast kopīgo realizācijas tirgu un eksportu uz ārzemēm. Līdz ar to sadarbībā ar vides kvalitāti, kas mums nodrošina bioloģiskā produkta, kā lai saka, kontroli ja, un visu pārējo, mēs sagājām vairāki zemnieki kopā, un lai mēs varētu veidot apjomu, kurš apjoms būtu interesants arī ārvalstu sadarbības partneriem, jo nevarēsim pārdot mēs atsevišķi vienu, divas tonnas vai trīs, ja, bet ja mēs kopā sanākam, citram ir lielākas platības, citam mazākas, bet kopīgi mēs to produktu realizējam jau lielākā apjomā. Un tātad kooperatīva kā tāda, pieņemsim nākotne, tikai varētu būt tas, ka mēs tādi mazāki zemnieki spējam realizēt lielāku ideju kopā sanākam.